Viņam korķis nenozīmē sastrēgumu, bet piedzīvojumu. Viņš neaprobežojas tikai ar 50 nokrāsām vai 7 notīm. Izsakot komplimentu, viņš nepaliek pie tu labi izskaties. Viņš saka, tev ir pikants augļu raksturs un bagātīga smaržu buķete. Rimi vīna dārza vīndzenis Mārcis Mitrevicis tev ir nodrošinājis labāko izvēli. Pievienojies klubam Rimi vīna dārs un baudi plaši godalgoto vīna klāstu izdevīgāk. Rimi!